top 3, ko tu gribētu ieteikt? Pirmais, ko es gribētu ieteikt, tikko kā Ivars arī pieminēja. Čau visiem skatītājiem! Pietiek ceļot, ir nedaudz arī jāpatrenējās. Šodien mums ir tāda diezgan lietaina, rudenīga diena. Šodien ir otra diena. Kā vienmēr mums ir darba dienās ir treniņi, bet šodien mums šī diena izcelsies ar kaut ko nedaudz savādāk. Pie mums ciemos ir atbraucis dinozaurs. Un ziniet, kas ir dinozaurs un ko es saucu par dinozauriem? Jebkurš sportists, kurš ir savas gaitas aizsācis, nevis pagājušajā gadā vai vēl iepriekšējā, bet ir aizsācis pagājušajā gadsimtā un to turpina vēl līdz šim. Tādu dinozauru Latvijā mums, diemžēl, ir ļoti maz palicis. Un viens no tiem mūsu sporta veidu dinozauriem šodien ciemos ir Normunds Jurāns. Labvakar, jau labdien, kā nu kuram tas laiks, vienkārši sakot čau. Normunds pie mums šodien ir atbraucis uz treniņu, vienu kopīgu treniņu. Šodien bez nekādiem pārspīlējumiem, bez nekādām teātriem, bez nekādiem izgudrojumiem, vienkārši īsts, reāls Normunda treniņš. Gribu pateikt, nedaudz iestarpināt, ka Normunds mums ir bodybuildinga pārstāvs, un kā jau es teicu, viņš ir sācis savu sportu nodarboties pagājušajā gadsimtā. Varbūt tu vari pateikt, pat kurā gadā tu esi sācis? Tas bija sen atpakaļ, 1990. gada, precīzi 1. februārī. Tā var teikt, Normunds ir sācis savu sportista karjeru vēl ne pirms Latvijas neatkarības atjaunošanas. Gadu pirms Noras sportista gaitas ir vienu gadu vecāks nekā Latvija. Ko mēs šodien taisīsim? Šodien, kā paredzēts muguras treniņš, arī pēc plāna būtu bijis. Un nekas tāds specifiski, pareizi, kā Ivars saka, nav un ir jādara elementāras lietas. Un to arī mēs šodien darīsim. Nav nekāda gudra izdomājuma, kā mūsdienās to teikt, nezinu, kāds kaut ko izdomā jaunu, domādams, kā ātrāk tas notiks. Nē, tas nenotiek ātrāk. To mēs vienkārši bāzes vingrinājām, vēl šis tas klāt papildus. Un tas arī īpaši viss. Es domāju, mēs tūlīt sāksim savu treniņu. Mēs arī parunāsim par interesantām tēmām treniņa laikā. Es domāju, ka treniņš būs mums izdevies. Un arī tās tēmas man ir galvā daudz ko pacelt augšā, izstāstīt, kas man pašam. Es ar Nori esmu pazīstams droši vien no tiem pašiem 90. gadiem, bet ir daudz tādas tēmas, ko es labprāt pats uzzinātu, ko pats vēl nezinu, tāpēc domāju, treniņš izvērtīsies gan apjomīgs, gan intensīvs, gan interesants, gan arī ļoti interesants priekš skatītājiem, priekš jums. It sevišķi iespējams, ka daudzi, kas skatīsies, viņi ir piedzimuši daudz vēlāk nekā Noris ir vispār uzsācis šīs sportiskās gaitas, tādēļ pastīsimies, kas mums sanāk šajā treniņā kopā ar vienu no dinozauriem un aiziet. Cik, piemēram, tu reāli pavadi laiku iesildoties un cik atsildoties? Man sanāk, teisim, iesildīšanās nav īpaši gara, jo līdz zālē eju parasti kājām. Tas kad 800 metri man sanāk, tur, kur es dzīvoju. Vēl uz 3. stāvu uziet augšā, tā kā bija šī elpošana jau tāda straujāk paliek un iesild pārsvarā tikai ļoti simboliski sevi, jo arī teiksim, visa treniņa programma kā tāda man ir, kur es pārsvarā izmantoju piramīdas principu, tas ir sāku ar vieglāku svaru, vairākas reizes, attiecīgi svars aug, reizes samazinās, līdz ar to slēnām jau sagatavoju sev uz beidzamiem, teiksim, pirmspēdējo un pēdējo piegājumu, kas, attiecīgi ir tāds jau nopietnāks. Cik tev sanāk vispār treniņi nedēļā ir? Patreiz doto momentu man ir 8 dienu laikā 4 treniņi. Man tāds darba cikls sanāk, tāpēc arī pielāgojas tam. Sanāk muguru, tad tu trenē? Atsevišķi dienu. Un 4 dienās mums sanāk vienais mugura, ja? Vienais kājas? Tieši tā, sanāk iztrenēt visu ķermeni, kas sanāk 4 dienu ciklā. Un, ja tā pa dienām ņem, tad man ir, teiksim, 2 dienas treniņš, 1 brīva, 1 dienu treniņš, 1 brīva, 1 dienu treniņš un tad 2 brīvas dēļ darba. Un viss no sākuma. Pārsvarā treniņi mugurē man sākās ar šo bloku. Vienīgs rokturis citreiz pamēģinājums, šajā gadījumā ir paralēlēs, citreiz vienkārši, kas ir taisnais, platais variants, bet vairāks šito iecienīs. Bet no tādiem, kas man ļoti patīk, tas ir saucamā hammeru vilkšana, bet ar vienu roku sākt nevis abas kopā.
Teiksim, šajā zālē hammers ir stūrītī. Jā. Tā kā tas, kas man ļoti patīk, jo tur vajag koncentrēt un nostrādāt uz vienu, kas ir konkrēti strādā, tu izjūti muguru, jo tur neko citu neieslēdz iekšā. Otrs variants, hanteļu vilkšana noliecinā, ja nav hammers, ideāli. Stieņu vilkme, parastā standarts, klasika, tas vispār ideāli, kas dod visu, ko, diemžēl, tagad jaunie īpaši neciena, jo tas ir smagi, grūti, un negrib viens to darīt. Cik tu taisīji piegājienus? Šeit ir 4, būs pakāpeniski svaram augot. Tā kā tikai reizi skaits samazinās, piemēram, kaut kas sākumā. Kaut kur uz 15, 16 reizēm pirmais, nākamais kaut kāds 10, 12 reizes, pēc tam būs beigās jau 8 līdz 10, un gala rezultātā kaut kur no 6 līdz 8 uz izjūtām, varbūt arī vairāk. Tajā gadā, kad tu sāki tos treniņus, kur tu trenējies? Sākums vispār bija savu privātā mazā zāle improvizētā. Cik tev gadi bija? Mums pēc armijas bija 20 gadi. 20 gadu vecumā sanāca apmēram un improvizētā zāle, ko man rūpnīcā viens tur kaut ko uzmetināja, otrs uzmetināja, kaut ko nopirku lietot no citas zāles, veiklā hanteļu stieni nopirku. Telpa man apmēram bija 15 kvadrātmetri, kompozīcijā viss savāc, cik kā var, kompaktlēt. Tā arī darīts, ir ziemā bija tā, ka rokas pēc stieņas vēl klāt. No kurienes tu noskatījies tajā laikā, 90. kad ir jātrenēs? Tu armijā? Nē, man agrāk bija Latvijā gāja ārā sportiņš avīze, un tur toreiz Mārša Švedis bija līdz kaut kāds, atceros laikam no Arnolda, kaut kāds skicējumi, zīmējumi, bija treniņu programma, kas attīsta, ka visu ķermenim paredzēts. Tas bija vienīgais pirmais, ko es dabūju, to sāku, pēc tam turpat bija arī apakšā uzrakstīts, no kurienes ņemts šis, teiksim, tas attēl tā būtība, tie bija Lēšu federācija, Lietuva, kas atradās ar visu adresi, uzrakstīju uz turieni, caur pastu it kā viņi sūtīja, un nedomādams, ka man uz Latviju kāds sūtīs, bet brīnums bija, kad notika, un pēc 2 nedēļām man bija ierakstīta banderole ar 3 žurnāliem, ko es vienkārši iekalu galvā, man liekas, burtiski 1. nedēļā, jo tas bija pirmais vispār avots kaut kādas informācija, un tad tur arī bija daudz jau tanī laikā profesionāli, teiksim, šāda tā treniņa programmas, ko es it kā paņēmu, kaut kas bija pa smagu, kaut ko pieliku sev priekš sevis, pamainīju, un tāds viss sākās. Tad vēl nopirku Vēdera grāmatu, Džo Vēdera encyklopēdiju, kas diemžēl tagad arī jau kaut kur pazudus un aprits. Tur bija ļoti daudz, tas bija mans avots, ko es vispār mācījos, un pēc kāds tur gāju un visu kaut ko mainīju. Tā kā tas bija tāds pamats, bet, diemžēl tā grāmata man gadiem kaut kur aizgājis, nezinu, vienam otram iedodot, diemžēl apkārt nav atgriezusies. Bet, tā informācija. Plus vēl žurnāli, plus vēl pēc tam jau tiekoties ar cilvēkiem, kas vairāk kaut ko sasnieguši. Tā kā švāmi, kad tu visu vāc sevī, mēģini skaties, un tas ir daudz gadu, teiksim, eksperiments ar sevi. Tas nav kaut kur tikai tā. Reāli cilvēku, teiksim, tāds, kas ir variants, kas ir, ko katrs darīs, sasniedz, no tiem arī esmu mācījies. Tas nav tā tīri teorētiskais tikai jautājums. Praktiski līdzīgs vingrinājums sanāk pirmajam, tie tur mēs tīri cenšamies augumu taisnu turēt, horizontāli, teiksim tā, pareizāk vertikāli zemē. Šeit mēs dabūnam zemtvērienā, mazliet šaurāks jau tas tvēriens sanāk, vairs nav tik plats un velkam uz sevi, mazliet atliecot korpusu atkaļ un jau līdz krūtīm praktiski. Tas mums paturpina mugurai uz lejas daļu ejot, kas veido muguras platumu, augšējā daļai mugurai. Un nezinu, tas vingrinājums man iepacies, bet strādājam tīri ar muguru, nevelkam ar biceps, kā saka, roku sev klāt, bet velkam ar lāpsņiem, un tikai tad mēs mazliet pietuvinam viņu pie ķermeņa ar roku palīdzību. Lielākā problēma, ka daudz ieķerās, viņiem tas rokas ir šāds, bet tā mugura nestrādā. Apmēram tas izskatās šādi. Ieķerāmies, savu pozīciju ērtu atrodam, noejam lejā. Mazliet, kā es teicu, mazliet atpakaļ, un velkam jau gan praktiski līdz krūtī. Šo programmu tu tagad šodien pats taisi. Tā ir tāda īsta tava treniņa programma muguras, Piemēram, tie, kas tagad noskatīsies, un, piemēram, iesācēji vai vēl kāds, droši var izmantot tos pašus vingrinājumus, tos pašus piegājumus, tādas pašas reizes, svari būs savādāk. Svars atšķirsies, bet pati būtība treniņam man ir tāda, ka viņa gandrīz nav mainīga. Ja kaut ko es pamainu atkarībā no zāles, varbūt aprīkojumi, kādā zālē kaut kas nav, kādā kaut kas atkal ir, bet pamats sākumā vienmēr šis. Tikai, citi arī saka, tur sacensībām gatavoties vēl, nāk varbūt kāds vingrinājums klāt, vai kāds piegājums drīzāk, un reižu skaits palielinās bišķīt, bet samazinās svars.
princips būtībā tas tā ir, ka no augšas un uz leju. Sākam muguras augšu, beidzam, teiksim, ar visu muguru kopumā, kas būs vilkme. Man tā ideja par tiem dinozauriem vispār nenormāli patīk. Tādēļ, kad pirmām kārtām, ir cilvēks sportists, kurš sāk kaut kādu savu to gaitu sportu. Paiet 2, 3, 4, 5 gadi, viņš pamet, atkal nāk cits, atkal sāk. Bet aiz tevis ir jaunieši, aiz tevis ir bērni, aiz tevis ir atkal kaut kādi jauni sportisti. Un viņš, iesaistoties tajā sportā, neredz vairāk to nākotni, tālu nākotni, tādēļ, kad redz, viņš pabeidz. Es arī pabeigšu pēc kaut kāda. Ja tā ņem, tu esi savā sporta veidā jau kopš tiem, es zinu, tad Māris Šveiduks ir, Visockis ir. Aivas, jā. Ko vēl tu zini, kas ir tādi palikuši? Kas vēl ir Hermans Plisko, viņš ņemās, darbojās, bet viņš patreiz sev, kas tagad trenēs, viņš sacensībās nav kādu laiku piedalījies, bet patiesībā tā ņemot, kas no tiem laikiem, vēl Māris Kļaviņš. Es zinu, ka viņš darbojās, bet sacensībās nav piedalījies, bet joprojām labā formā. Pēdējais kaut kos gan redzēju, ka viņam kaut kāds problēmas bija, varbūt es kaut ko jaucu, kad it kā bija palātā nobildēts. Mazums, varbūt sīkums tikai kaut kāds cilvēkam, bet es zinu, ka viņš darbojās joprojām sevi normālā formā uztur, bet sacensībās gan nav piedalījies kādu laiku. Bet tā vispār praktiski no tādiem laikiem nav. Ir kādi jaunie parādījušies, tagad parādās tur sacensībām kaut kas gatavojas, bet tie tādi, kas varbūt gadus 5, 6. Es saku, tas ir, tad, ja skatītājs skatās reāli, šis ir tas sports, ko var vilkt līdz ilgu laiku, pastoties ārzemēs, kas ir vēl 60, 70 gados, vēl ļoti labā formā. Tas nav tā kā kāds aizgāja uzsvita bumbu un jau 25 gados pateica, es esmu vecs, sorry, man ir citas dēles te. Dzīves piemērs ir Deksters, kas Misters Olimpijā startēs šogad, gan pēdējā reizi, laikam, cik viņš pateica, viņam mans vecums. Viņš teica vēl vilks vienu gadu, cik Nu, tad tādā gadījumā viņš jau 52, 3 gados vēl taisās startēt Misters Olimpiju. Kur ir liela konkurence, kur ir masas faktors, tā kā tur ir ko darīt. Jā, 3. pēc skaita. Un iesākumā ir vieglāks svars, jo būs 3 piegājieni uz 15 reizēm. Kaut kādā apmēram 60% no beigām, kas būs, kaut kāds 60 kg patreiz dotu momentu. Cik kopā tev vingrinājums uz muguri? 7, 8. 7, 8 vingrinājumi. Kopā kaut kādi, ja piegājienos rēķina 25 līdz 30 piegājieni. Es kādreiz skaitījis kaut kādu tonā. Kādreiz sākumā. Tas bija sen. Tad mēs vēl ar Kazeļņiku agri, kas pa spēkvīriem cilvēks ņemās. Tad mēs tā kaut kā vienreiz aizrunājamies. Saku, tu esi pareiķināji, es viņam prasīju, cik tu tonus esi pārstāvis, ko ir daudz. Tu pats, saku, nezinu, tad vienreiz kaut kā pareiķināju. Tas bija pats sākums, pirmie kaut kādi, neatceros, man 5, 6 gadi, kas bija trenējis. Tas pareiķināju tenī laikā 10 tonus treniņš apmēram skaitījās. Tā noteikti tas cipars ir audzis, jo tie skaitļi, svars, ko dara, tas ir daudz vairāk jau. Šitas 4. jau. 4. vingrinājums. Saucamais, kā kurš viņu sauc, es viņu sauc par Hammer. Viņam tā kā ir labas pozīcijas gan šī, gan arī šī. Sākumā uz šīs sanāk tādā, paplatākā tvērienā, kāds cik, sev vajag, kuram tur rokas platāks, šaurāks. 3 piegājieni un pēc tam šīs. Cirēziņa taisa kombinācijā. Es pirms uztaisu, teiksim, šo ar to pašu svaru, tikai mazāks reizes taisu ar minimālu atpūtu, kaut kādam 10-15 sekundēm kombināciju. Bet tad sacensībām gatavojas, ka nē, tad vien pēc otrs, normālā variantā, 3 piegājieni, kaut kāds 12 reizēm sākumā, pēc tam tur 10, vējās 8 līdz 10, lai mums idejas jūt arī ko vairāk. Svaru ņemam tik, cik normāli varam izjust, forsēt nevajag. Cik tev ir starp piegājieniem, cik tev ir pauze? Pauzīt apmēram 60 sekundes un minūte. Šādi tad, varbūt kādu sekundu vairāk, līdz minūte. Lielākās pauzes, kad es pārēju no, teiksim, piegājiens ir izpildīts pēdējais konkrētā vingrinājumā, pārējais nākamo vingrinājumu. Tur varētu būt kādam 2 minūtēm pauze, kamēr tur novāc svars un vienkārši pārējais citu dzelzi. Treniņa ilgums tev ir? Treniņa ilgums man ir tāds pašam izstrādāts, teiksim, koeficients 2, jo man, teiksim, 40 piegājieni, tāds sareizina 2 stundu, teiksim, sanāk 80 minūtes.
tādā laikā cenšos iekļauties treniņā. Varbūt pastāst nedaudz, ko tu treniņā dzer, ko pirms treniņa, ko pēc treniņa, tas iespējams arī ļoti daudz ir noderīga informācija. Būtībā, jā, tā kā mēs nedzīvojam vairs manos 90. gados, jā, pat ne 2000 sākums, ir progresējis sporta uzturs ļoti jaudīgi un iesaku visiem to darīt, arī vienalga kādu līmeni tu sportisēs vai tikai pēc trenēs. Pirms treniņa sāksim ar ko es dzeru. Tā nav tāda reklāma kaut kāda, bet man tiešām tas patīk. Teiksim, FA firmas ražotais napalms, kuram dažādas modifikācijas jau bijuši tur ar ohidrātiem, bez ohidrātiem, tā hardcore sērija, kas iznāks. Patīk viss no šīs, teiksim, iespējamības visiem 3 variantiem. Tos lietoju. Var papildus viņam piebērt klāt kreatīnu, lai būtu vēl jaudīgāk, teiksim, tā treniņa būtība. Treniņa laikā antikataboliks, arī ļoti labs produkts. Ir arī cits firmas, kas ražo, ja negrib šopīt, nopērk BCA, glutmīnu pacelt kopā, bet te ir gatavs produkts. Tā kā, un var pielikt bišķīt ohidrātus, jo mēs tērējam enerģiju. Mums vajag kaut kādu enerģiju, lai bišķīt, mēs to treniņu varam turēt arī pašās bejās, lai no tā, ka mēs treniņu bejās vienkārši krītam gar zemi, jo enerģija mums pazūda. Pēc treniņa pārstrā tas ir proteīns. Sen esmu cilvēkam ieteicis jaukt veju ar kazīnu, 1:1 pieņemsim, tāpēc, ka viens ir ātrais, viens ir lēnāks proteīns, līdz ar to ilgāku periodu tev nav tik strauji šis aminoskābu pieplūdums uzreiz pamazām, kas saka, ilgstošākā laika periodā organisms visus tātad savāks, kas saka, vienkārši sakot. Un plus klāt pielikt arī to pašu kreatīnu, bet alanīnu var bišķīt mazliet pielikt klāt, vai nu kaut ko gatavu jau pirkt, ja tāds sajaukums ir iespējams. Tā kā, teiksim, arī FA ražo ļoti labu kreatīnu, kur ir taurīns klāt, kas vēl mums pastiprinātu ātri visu dzenu, kas saka, pasīns vadiem nokļūst organismā vajadzīgi, teiksim, muskuļos. Tā kā tas ir, tāds lietas, kas būtu nepieciešams. Praktiski vismaz treniņu dienās. Runāt par kreatīnu pateikšu, ir ļoti tāds mīts, nezinu, no kuriem gadiem. Kaut kāda uzlāde vajadzīga. Nē, nav nekāda uzlāde vajadzīga. Tas ir pārbaudīts, ir gan personiski man, plus arī zinātniski, nezinu, cik endākās reizes, ka kreatīns mums vajadzīgs tikai tad, kad mēs trenējamies. Ja? Ja arī mēs viņu uzņemsim varbūt pa daudz pirms un pēc treniņa dzerot, mēs kaut ko brīvdienās darām, vienalga ko, mums viņš patērēsies jebkurā gadījumā. Dzert viņu ne treniņa dienā, kā mums tas vajadzīgs, ja? Un tad mums organismā viņš uzkrājas pietiekami daudz, un tad vairs tas produkts mums nestrādā tad, kad mums vajag, un tad visi sūdzās, cik slikti, un tā tālāk nav labi, un nekāda jēga, viņa nav jēga tad, kad mēs pareizi visu lietojam, un īstā laikā. Vingrinājums līdzīgs pirmajam, tikai tvēriens cits, un strādāsim ar vienu roku, lai mēs varam vairāk, lielāk, pareizāk sakot, kustību amplitūdu veikt, un koncentrēt strādāt uz vienu pusi, un pēc tam attiecīgi uz otru pusi. Viņš ir pagrūts vingrinājums, viņš līdzīgs kaut kur kādam liktos hantels vilkšanai noliecienā, kaut kur varbūt arī ir tā pozīcija pret to, teiksim, pašu agregātu, jā, tāpat kā hantelē paralēli zemē, bet viņš man patīk to, ka var nokoncentrēties, un līdz ar to var strādāt ar lielāku svaru nekā, teiksim, iepriekšējā piegājienā, iepriekšējā vingrinājumā. Jau uzsākam praktiski treniņu to pašu svaru, ko mēs beidzām iepriekšējā vingrinājumā. Bet ar vienu roku. Atgriežoties atkal pagātnē, tad, kad tu sāki savas tās gaitas, tu saki, tu to savu zālīti uztaisīji. Ar kādu svaru tu sāki vispār pašam svaru? Man bija svars vispār 79 kg, un arī pat nezinādams pareizi, ko darīt, bet kaut kāda informācija, cik bija pēkšņi, un vispār man nebija sapratne. Zināju, ka 2 gramu olbaltumu vielas tur jābūt, apmēram 100 kg. Augot svaram, saprotams, tas olbaltums palielinās. Tas bija vienīgais, ko skaitīju, kas man interesē. Pusgadu laikā, lai cik tas kādam liktos jocīgi, man bija 90 kg. Es 12 kg dabūju klāt 6 mēnešos. Tas nebija tā, ka tur vēders uzaugoja vēl, bet tiešā tekstā, kā man teica, seja tā pati, bet ķermenis tas cits pavisam. Ja. Jo pirmais pusgads praktiski, ja kaut ko cilvēks dara un ēd vismaz daudz maz, bet pietiekoši. Augšanas process ļoti jaudīgs. Un mēs nekādas vitamīnas pat nezinājām, ko mēs tur aptiekā kaut ko paši pirkām kombinēm, citreiz pa daudz sadzērās, bija pumps, ja, tad saprat, ka kaut kas pa daudz laikam. Kaut arī sākumā nevar iebraukt, ka tas no daudzuma. Tagad ir viss gatavs, nopērkams un tā tālāk. Tā kā. Bet, ja tā ņem līdz saviem 103 kg, kas man tāds apstāšanās rezultāts bija 25 kg plusā, man pagāja apmēram 3 gadi. Mums ir 6. 1, 2, 3, 4. Jā, 6. vingrinājums arī būs 3 piegājieni. Stieņu vilkme noliecienā.
Es viņu izpildu varbūt ne gluži kā pierast, tur kaut kādos 9 grādos, citur kaut kur apmēram plus mīnus tam tādā pa vidam kaut kur. Šoreiz arī pirmo reizi mēģināšu ar šādu raksturu stieni, formas ziņā. Parasti taisnēs stienas, jo zālēs nav. Šai zālē ir kaut kāds iespējams atrast. Tā kā mēģināsim šo. Ņemam praktiski mazliet platāk nekā pleci, lai ir kur ilgt, un cenšamies, cik iespējams strādāt, izvēlamies svaru tādu, ko mēs varam tīri izpildīt, vismaz sākumā. Tiem gadiem, kad varētu izstāstīt, tiem jaunajiem, kas nav zinājuši tajā laikā bīgauņu proteīns, varbūt izstāstīt. Varbūt neizstāstīt, vienkārši ar savu sejas mīmiku parāda, cik viņš bija ļoti garšīgs. Jā, bija agrāk tāds laiks, kad proteīnu tirgoja 20 kg maisos. No Rīgas pats tādu maisu Somā vedis mājās, tur cilvēks brīdinot, neuzskrienot virsū, atstīsties sāpīgi būs. Neticēja, ka man kaut kas tik smags jāka noliek, tad dzird, kad noliek kaut ko zemē. Svērām paši tur kaut ko tur un tā tālāk. Jā, tas bija pirmais proteīns, viņam procentālā vērtība bija kaut ap 50%. Jā. Mēs bijām priecīgi laimīgi, ka kaut kas tāds ir. Piena parastākais koncentrāts, tas bija, ko es pat nezinu, ko viņi izmantoja. Bet it kā pārtiks gan tehnoloģija viņš bija domāts. Jā, viņam bija standarta 3 garši, vaniļas zemene un šokolāde, bet to nevajag iedomāties, ka tā bija tāda šokolāde un vaniļas zemene kā tagad. Tā bija kaut kas tāds, kad prasījās vēl kaut ko pielikt klāt, vēl šokolādu arī dabūt iekšā, tā vismaz pēc kakao garšo. Bet cena arī nebija liela salīdzinoši. Bet tas bija vienīgais mūsu prieks, jo kaut kas, ka nāca iekšā tur no Amerikas, tur Veiders un tam līdzīgi jau ražotāji. Nekurš kāds var atļauties nopirkt par to pašu visam zināmo megamasu, ja daudziem pat nezināmo jau, ja, jo savādāk gēni ir nākuši. Bet tu nebija no tā laika, kad bija vēl, ka izmantoja to malīšu? Pilnais nosaukums šitam ir malīža un pitbelkovī krieviski. Ja. Tas bija arī super variants, viņš bija tiešām 46%, tad atceros 400 gramīgs paciņas, bērniem paredzēts, kām ir augšanas problēmas, tīri iedzimts. Mēs pirkām veikals vienkārši Jelgavās, tajā laikā dzīvoja, tur pa Jelgavu dzīvojas. Mēs pirkām ārā vienkārši kastēm, nevis pakām, bet kastēm. Tad, kurš ātrāk uzspēja, tas arī kasti nopirka bez mazā. Ja. Iedzert viņu bija vienkārši drausmīgi. Es viņu jaucu arī auzu pārslas kopā ar viņu, lai tikai kaut kā viņu dabūtu iekšā. Ja. Garša viņam nebija nekāda, viņš bija pa nulē, viņam vispār lietas, ko gribi klāt, viņš bezgaršīgs praktiski, kā piena produkts. Tā kā, visādi sākumi bija. Noslēdzošais vingrinājumus mugurē, standarta vilkme, jeb kā kurš viņu sauc ķega, vai klasika, vienalga, ko citi neizmanto, bet man viņam patīk, jo tas strādā praktiski visu muguru. Un attīsta vairāk arī spēku cilvēkam, kājas arī. Nekā jau nepateikšu, iesāku arī parasti. Man ir 4 piegājieni, iesāku ar kaut kādiem apmēram 12 atkārtojumiem un svars aug, reiz krīt. Beigās kaut kāds 6-8 atkārtojumi. 4. piegājienā. Beidzamais piegājiens, 4. Treniņā, nezinu, tur jāskaita. Nekāds gigants svars nav 190, bet darīs ko varēs. Jāmēģina vismaz savam 4 reizītēm. Kādu laiku nav darīts. Pēdējais vingrinājums pie muguras, ko es parasti daru muguras treniņu beigās, tā ir trapece. Šoreiz ar hantelēm, citreiz arī stieni, bet tas tur pārmaiņu pēc tikai dažādībai. Šajā gadījumā hantels, pirmais piegājiens 15, otrais apmēram 12 un trešais 10 līdz 12 reizēm apmēram tāda, intervāls domāts reižu skaitā. Ņemam trīsnieces. Šis ir vienīgais vingrinājums, kur tā elpošana sanāk tā pretēji nekā pierast, kad svars ejot uz augšu nav
kas saka izāli, bet tieši otrādi ieaugt, tikai tāpēc, ka mums mazliet tā kāda aiztura beigās sanāk augšā. Nav strauja kustība. Man liekas, ka mums izdevies treniņš. Paldies. Napārņik šodien, jā, labi esam arī iesīduši. Beigās, protams, uz vilku mēs dabūjām labi ieskrieties. Varbūt īsumā pastāsti tavu sacensību. Tātad periods ir, tu esi startējis arī trīsciņā Amerikā un vēl kaut ko Ķīnā. Amerikā divreiz un Ķīnā, jā. Jā, bet savā sporta veidā, kultūrismā, cik gadus kopā tu esi uz skatuves? Tā aktīvi sanāk no 2005. gada, kad sāku startēt regulāri. Pirms tam bija startēts reizes 3 sanāk, jā, bet tas bija tā, ka tur 90. gadu vidū, tad bija 90. gadu beigas, un tad kaut 2000. gadu pats sākums. Un tad bija pauze 3 gadi, jo nekas nopietns nenotika Latvijā, un man nebija saistība šo federāciju, kurā es esmu. Tas ir Lietuvā, viņi bāzējās, un arī Krievija un tā tālāk, tad plaši pasauli aptvērus. Un sākot no 2005. gada, kā es pie viņiem nostartēju, tas praktiski ir līdz pagājušā gada rudenim katru gadu. Sākums bija ļoti aktīvs, 2 reizes gadā. Rekords man ir 3 gados, ko es gan nebiju skaitījis, bet man pašam pateica 20 sacensības. Man pēc tāds viens, ko tu varētu pateikt, tavs dzīves labākais sasniegums, labākā sacensības vai labākā forma, kur ir bijusi tieši to tādu, ko uzreiz pirmais varētu pateikt? Jā, pa sacensībām, tad tas bija Krievijā, Maskavā, kad pasaules čempioni amatieros vinēja. Tas bija liels pārsteigums man pašiem Krieviem arī, jo Krievijā vinēt Krievs pagrūti, jā, bet tas tā sanāca, un tas bija tāds, tai laikā, priekš tā laika man bija labākā forma, varbūt arī, cik skatos attēls, pašam patīk, ko tu redzu. Bet, ja ņem visu asākā forma un bijusi Austrijā, tas ir 10 gadi gan pēc tam, precīzāk tas laikam bija 13. gads. Tā kā, Man varbūt tam tagad uz atvedām tādus kaut kādus 3 ieteikumus mūsu jaunatnē, kura, nezinu, varbūt tam jau kāds iet uz zāli, kāds kaut ko meklē, kaut ko internetā, YouTube, protams, mūsu gadsimtā tagad ir nenormāli daudz informācijas, bet tā kā tu esi liels pro savā klasē, 3 tādi ieteikumi, ko tu varētu pateikt jaunatnei, lai viņi, kam varbūt tām pie kā pieturās, vai kādas kļūdas, lai nedara, tāds top 3, ko tu gribētu ieteikt? Pirmais, ko gribētu ieteikt, tikko kā Ivars arī tu pieminēja, jā, par to, ka internetā var atrast visu kaut ko. Iedoties, nevienu grib aizvainot internetā tie, kas reāli strādā, savus pamācības reti, kurš vispār liek. Viņam nav laika, viņš trenējās, jā, kas ir top kaut kāds sportists. Ja bijušie sportisti, tad reti, kurš, teiksim, pavada internetā savu dzīvi, viņš trenē cilvēks, tā saka, klātienā, jā. Atrast treneri, kurš ir kaut ko sasniedzis, vienalga cik reizes, jā, vai arī kaut 10 gadu atpakaļ viņš ir bijis kaut kas, un joprojām trenējās, varbūt nestartē, un griezties pēc palīdzības pirmkārtām pie tādiem cilvēkiem, bet neies kaut ko meklēt, ja ceļš, tu pats nezini, un nezini, ko vēl meklēt, jā, tur tādās tiešām mauzās var aizbraukt, ka tur var problēmas ar veselību uztaisīt. Tas ir viens. Otram gadam obligāti, ja jūs gribat nākt uz zāli, nākat. Ja? Un nebaidieties prasīt zālē nevienam, kurš redzams, kad cilvēks kādu laiku trenējās, ja viņš vizuāli atšķirās, varbūt, ja arī viņam tie spēka rezultāti jaudīgāk nekā citiem. Droši iet klāt un jautāt kaut kādu padomu, jā, vienalga, kas tas arī būtu. Un teiksim tā, ja esat to ceļu izvēlējušies, lai tas nav tāds īslaicīgs periods uz gads, varbūt 2, un vēl tāpēc, ka visi domā, sākšu trenēties, pēc 3 mēnešiem jau man būs nezinu kas, jā, un kā manā sportā citi, es varēšu jau pēc gadu skatos, jā, kāpt. Varēt jau tu varēsi, bet piedod, ja tu gribi reāli strādāt, tu pēc gada tikai būs saprats, ko tu dari. Un kur tā bāze, kā agrāk mūsu Viktors prasīs, jā, kad, bāze tas ir 3-5 gadu treniņš. Tev jānostiprina organisms, lai tev nav pēc tam sirds aritmija, tā kā jaunieši visi skrien, vēl visādi citāds brīnums saklausās, kas jālieto, jā, tad tā sirds viņais netur. Vienkārši jānostiprina savu organismu, jānostiprina saites, jāpieradina pie ēšanas kaut kādām manierēm, jāmaina daudz kas. Tas ir tāds dzīvesveids, ar ko jāsamierinās, ka tas tā būs. Jā, tas ir reāli. Tas nav badmintons vai tas nav kaut kas cits. Tas ir reāli. Ar to tev jāsadzīvot 24/7 ir. Apmēram. Jo paika, treniņi, viss kā tu atpūties, no tā ir atkarīgs. Kā būs tavs rezultāts? Protams, daudziem ir vajadzīgi tikai presīti mūsu laikā. Jā, ja pludmales laiks. Jā.
Pārējo laiku var izskatīties vienalga, kā un ēst visu, ko grib, bet galvenais, lai ir presīte. Tā kā, tie, kas grib nodarboties tātad ar šādu sportu veidu vai spēka sportu, viņi ir diezgan līdzīgi. Vienā ir vajadzīga tātad labi izskatīties, otrā ir vajadzīgs spēks, bet apmēram tā darbība ir vienāda. Tā kā pirmām kārtām jauniešiem ir jāsaprot, vai jums būs raksturs tikt pāri visām tām problēmām, kas saistās. Ja nav apetītes, jums ir jāēd. Ja jums kaut kas sāp, jums ir tik un tā sevi jāpārvar, jāiet uz treniņu. Citi iet tusēties, jums ir jāiet uz treniņu. Tā kā pirms sākt šo ļoti smago un grūto ceļu, protams, padomājiet, lai nav pēc tam diezgan liela vilšanās un pēc tam runāt, tā trenažera zāle, tas neko tāpat nedod. Tā kā visiem novēlam atrast sevi motivāciju, lai jums ir spēcīgs raksturs, trenējieties, esat sportiski un tiekamies atkal nākamajās sērijās. Čau visiem! Uz redzēšanos un veiksmi treniņos!